Sveicināti foršie sekotāji, klienti. Mani sauc Andris Mihaļskis un es jums izstāstīšu, kas ir klik tipu sprādes jostām un kādēļ viņas ir ērti lietot un kādēļ mēs šādu tipu sprādes piedāvājam. Tātad vairāk vai mazāk sprādes iedalās trijās, jostu sprādes iedalās trijās kategorijās. Tās ir klasiska tipu sprādes. Šādas te noteikti esat redzējuši. Šīs ir džins biksēm, tādam stilam uzvalkam. Tādas noteikti esat redzējuši. Klasiskā tipa sprādes. Ir pildītās, kas ir ar tādu stienīti. Noteikti esat redzējuši. Gan jau kāds no jums arī lieto. Un tad ir šīs saucamās klik tipu sprādes, ko mēs piedāvājam gan Andrija Art, gan HMB Laser internetu veikalos. Tās ir šādas te. Gan klasiska tipa kungiem un dāmām, gan pildītās ar visu puļķīti, tā kā es jums rādīju iepriekš. Bet viņas ir klik tipu sprādes. Kas ir klik tipu sprādes? Tās ir sprādes, kas ļauj jostas jaunajam īpašniekam, nesātājam, jostu saīsināt pēc sava gurnu jostas vietas apkārtmēra. Tātad, nopērkot jostu vai kādam uzdāvinot, HMB, Lezer vai Andrija Art internetu veikalā, jūs noteikti saņemsiet jostu garāku nekā ir jūsu jostas vietas apkārtmērs. Kā atrisināt problēmu? Pavisam elementāru un vienkārši tādēļ piedāvājam arī klik tipu sprādes. Es stāstīšu jums, dāmas, šis video vairāk domāts jums, lai jūs nebaidītos no tā, nebaidītos sev nopirkt vai kādai citai dāmai uzdāvināt jostu ar klik tipu sprādes. Lūk, jūs iegādājāties HMB Laser internetu veikalā, dāmas, savu skaistu sieviešu jostu. Saņemot jostu, jūs secinat, un tas tikai normāli, ka jostu ir jums pa garu. Ir pa garu. Ko mēs darām? Elementāri. Mēs nomēram savu gurnu apkārtmēru jostas vietas. Nu, pieņemsim, jums dāmas vidē ir 85, 90. Tātad 90 cm mēs esam izmērījuši ir mūsu jostas vietas apkārtmēra. Tātad klik tipu sprādze atļauj sev elementāru lietu vai ar skrūvgriezi vai ar kādu spicāku priekšmetu vienkārši sprādzi attaisīt vaļā, redzat, ja? Attaisīt vaļā un ādas daļu izņemt no jostas ārā. Esam izņēmuši ādas daļu no jostas ārā. Mums bija 90, nopaļosim uz 90 cm jostas vietas apkārtmērs. Tātad jostai ir 5 caurumi. Tas ir klasiski, tā ir pieņemts. Mēs, lai mums būtu rezerva un jostu ilgāk varētu nesāt, 90 cm mēram no vidējā jostas caurumu. Liekam metra galu pie vidējā jostas caurumu. Un nomēram 90 cm uz jostas. Nu, viņi gan ir šeit, tie 90 cm, ja? Es negriezīšu tik daudz nost, lai jostu nesabojot. Es jums vienkārši parādīšu, ka, nu, pieņemsim, kad 90 ir šeit galā. Šeit jostas galā. Tātad ņemam rakstāmo, atzīmējam, ka šeit ir 90 cm. Protams, šeit ir vairāk, šeit ir metrs 10 jau. Bet es, lai nebojātu jostu, atzīmēju tuvāk galam, lai mazāk jāgriež nost. Tātad 90 cm ir atzīmēti. Ņemam papīru nazi vai kādu citu priekšmetu, ar ko nogriež, un vienkārši elementāri lieko ādas daļu nogriežam nost. Un šajā brīdī mēs esam ieguvuši savus 90 cm, kas atbilst mūsu, tātad jūsu, nomērītām jostas vietas apkārtmēram.
Ļoti elementāri. Ņemam mātas daļu, liekam apakaļ sprādzē. Jūs redzat, un kādēļ viņi saucās klikšķu tipu sprādzi, tāpēc kā aiztaisīšanas brīdī ir šis te klikšķis. Klikt ādas daļa ir ievietota sprādzē. Ārā viņu izraut nevar. Viņi turās ļoti stingri. Un jums ir josta. Pēc jūsu jostas apkārtmēra. Nekā lieka. Eleganti, skaisti. Josta aiztaisās uz vidējā caurumu. Jums ir divi caurumi uz vienu pusi, divi caurumi uz otru pusi. Elementāri. Tā ir šīs te klika tipu sprādzes priekšrocība, kad jūs jostu varat pielāgot pēc saviem izmēriem, pēc savu gurnu apkārtmēru. Un tieši tas pats arī attiecas uz vīriešu jostām. Elementāri nomēram, attaisam ar skrūgriezi niekāršanu, attaisam sprādzi, izņemam ādas daļu, nogriežam lieko, nomērot, kā jau es iepriekš rādīju, un vienkārši elementāri ieliekam ādas daļu apakaļ un ar klikt aiztaisam cienti. Viss, un mums ir josta pēc mūsu izmēra, kā mums tas ir nepieciešams. Tas ir arī viss. Nebaidaties. Nebaidāties nēsāt, dāvināt sev vai kādam citam. Jostas ar klikšķu tipu sprādzi, tas ir ērti, vienkārši un praktiski. Tas bija arī tas, ko gribēju jums parādīt, un lai jūs saprastu un nebaidītos no klikšķu tipu sprādzēm jostām. Paldies, ka skatījāties. Mani sauc Andris Mihaļskis. Uz redzēšanos!